Re, viss ēters ir te! Izglītības un zinātnes ministrija šodien nāca klajā ar vēl vienu jaunu piedāvājumu skolotāju arotbiedrībai. Papildus iepriekš noraidītajiem 56 miljoniem eiro pedagogiem piedāvā vēl 12 miljonus eiro no pašvaldību budžetiem. Tādējādi mēreni varētu celt arī citu, ne tikai vispār izglītojošo skolu pedagogu algas un sabalansēt slodzes. Arotbiedrība atkal sasaukus tās padomas ārkārtas sēdi, lai lemtu kompromisu pieņemt vai ne. Stāst Vita Anstrate. Valdības partneru uzaicinājums uz tikšanos signalizē, ka šodien varētu būt kāds jauns kompromiss. Izglītības ministra piedāvā papildus solītajiem 56 miljoniem eiro pedagogu algām un slodžu sabalansēšanai vēl 12 miljonus eiro no pašvaldību budžetiem. Par 100 eiro lielākas algas pirmsskolās, sabalansētākas slodzes arī speciālās izglītības iestādēs un profesionālās ievirzes skolās. Mēs piedāvājam naudu, lai uzlabotu pedagogu stāvokli. Mēs esam no valdības puses ļoti elastīgi. Mēs varam atrisināt tikai skolu pedagogus vai visiem pedagogiem daļai atrisināt sasāpējušās problēmas. Mēs ļoti, ļoti ceram, ka pirmdien katrs skolēns, katrs bērns varēs doties uz skolu, katrs vecāks varēs aizvest savus mazos uz bērndārzu. Arotbiedrība šovakar sasaukusi kārtējo padomes ārkārtas sēdi, kurā plānots vienoties vai šo piedāvājumu pieņemt vai streikot. Arotbiedrībā pozitīvi vērtē pretīm nākšanas slodžu sabalansēšanā un algu palielināšanā nākamgad, tomēr uzsver pirmā prasība par algu grafiku izpaliek. Joprojām nav panākt nekādi kompromisi pirmajā prasībā, un tas ir saistīts ar darba samaksas paaugstināšanas grafiku, ko nosaka spēkā esoša izglītības likuma norma. Jā, mēs izvērtēsim šodienas padomes sēdē ārkārtas šo piedāvājumu. Kompromisu noslēgšanu apdraud Latvijas pašvaldības savienības paziņotais, ka savienība sašutusi par ministres piedāvāto, jo tas noticis bez sarunām ar pašvaldībām un bez aprēķiniem. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.